Nu viens no Latvijas simboliem neapšaubām ir dziesmu un deju svētki, un šobrīd Meža parka estrādē notiek vērienīgi pārbūves darbi, lai nākamgad uz valsts simtgadi tajā varētu pulcēties gan vairāk skatītāji, gan vairāk dziedātāji. Jā, kā tad šobrīd norit būvniecības darbi un ko būvnieki līdz šim paveikuši, to redzēsiet kolēģa Ulda Birziņā, nu, kā saka, ekspedīcijā uz būvniecības vietu. 2018. Gada 18. Jūnijas šāds ir termiņš, līdz kuram būvniekiem jāpabeidz Meža parka estrādes pārbūves pirmo kārtu. Būvnieki sola grafikā iekļauties, jo šobrīd izdarīts krietni vairāk, kā iepriekš tika plānots, un ja nebūs lielu salu, šogad liela daļa no darbiem jau būs paveikti. Ikdienu objektā strādā ap 150 cilvēku, nemitīgi turp šurp kursē dažādi izmēri traktori, ceļamkrāni un kravas auto. Mēs ceram uz tādu varbūt Rīgai tipisku ziemu, uz nevisai lieliem saliem, lai mēs varētu darbus turpināt arī visu ziemu, protams, ar sildīšanām, teltīm un tamlīdzīgām pagaidu būvēm. Bet galvenais ir, protams, pabeigt pēc iespējas lielāku darbu daļu labiekārtošanas daļā un pa 99% ir plānots pabeigt inženieru komunikācijas tās, kas ir zem zemes. Pēc grafika tām bija jābūt līdz aprīlim, bet mēs plānojam šogad to izdarīt. Izmaiņas, ko šobrīd piedzīvo Meža parka estrādes apkārtne, ir grandiozas. Ir norakta liela daļa no vecā kalna, kur iepriekš bija skatītāja vietas. Tā vietā uzbūvēta betona un metāla konstrukcija, kur atradīsies jauna, krietni plašāka un ietilpīgāka skatītāja zona. Šobrīd jaunizbūvēto skatītāju sēdvietu zonu klāj betons. Tad, kad viss būs gatavs, šeit augs zaļa zālīte. Skatītāju zonā būs pieejamas 30 tūkstoši sēdvietu. Soli būs noņemami, tādā veidā nodrošinot, ka koncertos, kur nav nepieciešams sēdēt, varēs pulcēties ap 70 tūkstošiem cilvēku. Pavisam cits skats pavērs no skatītāju zonas otras puses. Tā tukšā telpa, kas paliek zem skatītāju lauka, tagad tiek izmantot. Te apakšā dziļumā tur ir liela tualeša bloka. Tur, protams, ir arī atsevišķi kabīnes cilvēkiem ar īpašiem vajadzībām. Vispārējais ir atklātās telpas patiesībā, kas ir zem jumta. Jā. Brīvajā zonā būs stāvos koncertu laikā varēs izvietot ēdinātājus un citus tirgotājus. Tādējādi šī zona vairs ar saviem trokšņiem netraucēs tiem, kas vēlēsies klausīties koncertus, jo tā būs paslēpta zem sēdvietām. Visapkārt estrādē šobrīd tiek būvēti arī jauni celiņi. Citur tie būs bruģēti, citur asfaltēti, citur grantēti. Pārmaiņas piedzīvo arī pat estrāde, tā uz abiem sāniem tiek krietni paplašināta, tādējādi nodrošinot, ka uz valsts simtgadi uz estrādes vienlaiks varēs atrasties krietni vairāk koristu. Estrādes malās tiks uzbūvēts jaunas koku konstrukcijas, tas gan būs tikai pagaida risinājums uz valsts simtgadi. Vērienīgākie estrādes pārbūves darbi sāksies nākamā gada beigās, kad norisināsies projekta otrā kārta. Īpaši tiek domāts arī par akustikas uzlabošanu Meža parkā. Rīgas domē atzīst, mērķis ir, lai Meža parka estrāde kļūst par vietu ne tikai dziesmu svētkiem, bet arī dažādiem citiem koncertiem. Mums projektēšanas laikā notiek tikšanas ar koncertu organizatoriem. Mums ļoti būtiski, lai tiešām šeit viss ir izveidots, ieguldītie lieli līdzekli, lai šeit arī var organizēt pasaules mēroga koncerte, lai mēs varam konkurēt, lai tiešām Austruma Eiropa, Ziemeļa Eiropa, mēs esam vieni no galveniem, jārunājot par estrādam un visi var braukt pie mums. Rekonstrukcijas otro kārtu, kad pilnībā tiks pārbūvēta arī pat estrāde, plānots pabeigt 2021. Gada 4. Maijā. Ulds Birziņš, Olas Peršavits, Latvijas televīzija.